Re, viss ēters ir te! Sarežģījumi ekonomikā, ko pasaulē virza energoresursu deficīts un augošā inflācija, neiet secen dažādām valstīm un nozarēm. Viena no tām, kam ģeopolitiskās situācijas dēļ jau iepriekšējos gados arī klājas grūtāk, ir tranzīts un kravu pārvadājumi ostās. Kā šogad veicies Liepājas ostai? Un vai jūtama ietekme atstājusi kara darbība Ukrainā, kā arī noteiktās sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju? Esam pašlaik sazinājušies ar Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldnieku Uldi Hmieļevski. Labrīt, Uldi! Labrīt! Jā, labrīt! Liepājas speciālā ekonomiskā zona apkopojas datus par pirmo pusgadu. Liepājas ostā lūksim iezīmēt tad galvenos parametrus, kas tur ir jaušams un redzams. Jā, nu tātad mēs katru mēnesi sekojam līdzi kravu apjomiem un plānojam uz priekšu, kāds arī nākamos mēnešos būs kravs, bet nu tad pirmais pusgads 2022. Gadā faktiski noslēdzies ir ar ļoti līdzīgu apjomu, kāds mums bija rekordgadā, un faktiski esam pirmā pusgada rekordu šogad uzstādījuši. 3,88 miljonu tonnas ir pārkrauts pirmajā pusgadā, tas ir vairāk nekā jebkad Liepājas osts vēsturē. Vienlaikus no vienas puses varētu priecāties, no otras puses jāsaka tā, ka šis pusgads ir bijis droši vien viens no tādiem spraigākajiem un saspringtākajiem arī pēdējo gadu laikā, jo faktiski katru mēnesi ir ostas kompānijas ir cītīgi strādājuši pie dažādu jaunu kravu piesaistes un faktiski nav bijis mēnesis, kas būtu līdzīgs otram. Ar ko jūs saistāt šo veiksmi? Vai tā ir veiksme, vai tas ir darba rezultāts, vai kādu citu apstākļu sakritību? Gaidīts vai negaidīts ir šāds pirmā pusgada ļoti spilgtais rezultāts? Tā noteikti nav veiksme. Tas ir ilgu gadu darbs. Liepājas ostā pie grūtībām uzņēmēji un osti ir pieradusi. Faktiski visu laiku ir nācies cīnīties gan par kravu piesaisti, gan par kravām. Nu, kur tad itie lielākie sasniegumi? Faktiski vairākus gadus jau mums attīstās prāmi satiksmē. Šogad, šī gada sākumā tika uz līnijas uzlikti divi lielāki prāmi, Stena Līvija, Stena Flavija. Tātad mūsu savienojums ar Travminderu Vāciju sešreiz nedēļā. Un tur mēs to uzreiz redzam arī ostas statistikas rādītājos. Tātad prāmi kravas pieaugums ir par 20%, ja skaitām vienības šīs te puspiekapes un kravas automašīnas, kas attiecīgi pārvietojas, tad tas pieaugums faktiski ir uz pusi, tātad vēl lielāks. Tieši tāpatās pieaugums arī labība un labības produkti, tātad viena no Liepājas ostas tādām galvenajām kravām, kas sastāv faktiski teju pusi no Liepājas ostas krava apjoma, tātad arī tur ir pieaugums, ir arī pieaugums celtniecības materiālos un ir nākušas klāt jaunas kravu grupas, kuras Liepājā iepriekš nebija, kā piemēram Kazahstānas kravas. Ja. Tātad ir daudz dažādi notikumi. Un arī jāsaka tā, ka arī šis te karš Ukrainā ir ietekmējis arī Liepājas ostas darbību tādā ziņā, ka piemēram mēs martā tika būvnieki teica, ka faktiski Latvijā trūkst metāls, trūkst armatūra, mašīna būs uzņēmumi. Arī kādā brīdī bija problēma šo te sagādāt. Faktiski jau marta laikā jau mūsu stivdoru kompānijas ziņoja par to, ka viņi redz, ka metāls jau nāk ar prāmi no Vācijas, no dažādām Eiropas valstīm jau nāk importētais. Ir aizvietots tas metāls, kas nāca varbūt uz mūsu Latvijas ražošanas uzņēmumiem no austrumiem, tas jau tika aizvietots ar importu no rietumiem un šobrīd pateicoties tam, ko ostas spēj šīs te piegādes nodrošināt arī Latvijā būvniecībai un mašīnu būvēji ir iespēja strādāt. Runājot par Ukrainā notiekošo karu pret Krieviju un Baltkrieviju, noteiktās sankcijas, ārkārtīgi stingrās sankcijas, protams, tiek izjustas dažādā veidā un arī dažādās sfērās. Divās citās ostās, Liepājā un Rīgā, ir uzņēmumu, kuru darbība nu ļoti pamatīgi ietekmēta. Viņi vairs nevar strādāt šo sankciju dēļ. Vai kas līdzīgs ir pieredzēts arī Liepājā? Jā, tad Ventspilī un Rīgā šie uzņēmumi atrodas, bet Liepājā šādu uzņēmumu nav. Protams, ir atsevišķas kravu grupas, kas nāca, piemēram, šķeldu no Baltkrievijas, ja, kur šobrīd vairs nevar tikt vesta. Tā tiek aizvietot jau citām kravām, ko es minēju. Tad ir Kazahstānas kravas, ja, kuras attiecīgi tiek vestas. Tāpatās arī mēs redzam, ka šobrīd ir Latvijas uzņēmumi gatavojās energoresursu tad eksportam. Tad, jā, ir ietekme, ir atsevišķas kravu grupas, kuras vairs netiek apkalpotas. Tam mēs rūpīgi sakojam līdzi visu šos te Eiropas Savienības un ASV noteiktos sankciju ierobežojumus, bet attiecīgi tiek skatīts kravu grupas, ko to visu aizvietot.
Protams, ka ir arī daudz citas vēl atsevišķas apakšnozares speciālajā ekonomiskajā zonā, kas nav tikai vienīgi ostas darbība, bet, kā mēs zinām, uzņēmējdarbības iespējas kopumā. Kurās nozarēs, kā jūs teikt, tur ir attiecīgi stabilāks vai jaudīgāks darbs pašlāk vērojams un kur, zinām, sarežģījumi, varbūt gan augšminēto sankciju, gan arī vispār energokrīzes un ekonomikas procesu kontekstā? Jā, nu, mēnesis, kā saka, no mēneša nav bijuši līdzīgi, bet jāsaka tā, ka Liepājas sezu darbība ir balstīta uz industriālo attīstību, uz ražošanas uzņēmumiem. Arī Covid laiku esam pārlaiduši salīdzinoši veiksmīgi tādā ziņā, kad mēs redzam, ka uzņēmumi savus pasūtījumus vēlas tomēr izvietot Eiropā, ir mainījies faktiski pasaules šis te pasūtījumu loģistikas princips, kāds mēs varbūt pieredzējām iepriekšējos 20 gadus, tad pēdējie gadi arī Suecas kanāla notikumi ir sekmējuši to, kad ražošanas uzņēmumi Eiropā savus pasūtījumus un vēlas izvietot tuvāk šeit, tātad tuvāk Eiropai. Tātad līdz ar to šis pasūtījuma apjoms ir audzis, nodarbināto skaits rūpniecībā ir audzis, līdz ar to arī tas ietekmē pozitīvi ietekmē arī apjoms, kas jāpārvadā caur ostām, lai piegādātu gan uzņēmiem izejvielas, gan arī eksportētu gatavo produkciju. Protams, nākam izaicinājumi, kas tagad būs un kas būs šajā ziemā, tātad energoresursu cenas, protams, kad ražošanai nepieciešama enerģija, un ja šīs energoresursu cenas aug, tad attiecīgi pieaug arī šīs produkcijas pašizmaksas un pārdošanas cena. Tur mums rūpīgi jāskatās līdz arī valsts līmenī, lai citu valstu sniegtie atbalsti uzņēmējdarbībai šo te energoresursu cenu kompensēšanai būtu tieši tāda paša arī Latvijā, savādāk Latvijas Liepājas konkrēti uzņēmēji zaudēs šo te konkurētspēju, tas ir ļoti rūpīgi jāskatās un jāvēro līdzi un šādi te mehānismi ir nepieciešami, tāpēc, ka ja arī, piemēram, mēnesis vai divi vai trīs ražotājiem nebūs iespējams ražot vai cenu dēļ vai energoresursu pieejamības dēļ, tas var draudēt ar to, ka arī mēs varam izkrist no tirgus, tāpēc šī tāda ļoti būtiska sadaļa. Bet šobrīd, protams, jā, šobrīd apjomi ir lieli, nodarbinātība aug, bezdarba procents Liepājā šobrīd ir vēsturiski zemākais, kāds ir bijis, ir uzbūvētas 16 jaunas rūpnīcas pēdējo 5 gadu laikā. Nu, viss strauji attīstās, un tāpēc arī mēs strādājam pie tā, lai noņemt kādus šķēršļus un riskus šai attīstībai arī nākotnē. Es par šo ūdens krīzes riskiem gribēju īsti pavaicāt, vai Liepājas sezu pašiem ir savi kaut kādi vēl mehānismi, instrumenti, ko jūs varat likt lietā atbalstot uzņēmējus ārpus valsts atbalsta mehānismiem, kas būtu paredzami tieši energokrīzes risināšanā. Es nezinu, tur noteikti ir kaut kādi varianti ar izmaksām, ar telpām, ar platībām, ar kādām nodevām un tamlīdzīgi, ko jūs varat no savas puses ieslēgt, kādus instrumentus, vai tādi ir apzināti? Jā, nu Liepājas sez vēsturiski ir būvēts tā, ka mēs esam organizācija, kas mēģina ar visiem spēkiem uzņēmējiem palīdzēt un savest viņus kopā un piedāvāt gan teritorijas un ļaut viņiem pašiem attīstīties. Tad gan rūpnīcas, kas Liepājā uzbūvētas, noliktavas uzņēmēji būvējuši paši pa saviem līdzekļiem, tas nav ne pilsētas, ne valsts ēkas, ja, kuras tiek izmantotas. Bet tas mūsu galvenais uzdevums ir par šīm te riskiem komunicēt ar uzņēmējiem, attiecīgi tikko kā šeit riski iestājas, par to informēt arī valdību un attiecīgi strādāt pie tā, lai to samazinātu. Ja, tad faktiski mēs kā esot starp valsti pašvaldību un uzņēmējiem, mūsu tas darbs ir tiešām šo te vest visus kopā un palīdzēt šos te jautājumus atrisināt. Tas mums līdz šim arī veiksmīgi izdevies, un to mēs arī turpināsim darīt. Jā, runājot par valdību, viens no šīs valdības tādiem lielajiem solījumiem ir ostu reforma. Liepājai, nu vismaz pat laban, ir gājusi seceni. Bet kā jūs redzat, kāda varētu būt tā nākotnes turpmākā attīstība šajā ziņā? Jā, ar Liepājas speciāla ekonomiskā zona likums nav mainīts. Liepājas speciāla ekonomiskā zona joprojām ir strādā pēc likuma, kas ir pieņemts 97. Gadā, kur uz vienlīdzīgām daļām pārvalda gan valsts pārstāvi, gan pašvaldības pārstāvi, gan uzņēmi organizāciju pārstāvi. Reformas gaitā mums arī ļoti daudz uzņēmi arī vaicāja, kā tas būs, vai tas mūs skars vai neskars, un mēs arī esam saņēmuši daudzkārt tādu apstiprinājumu, kad uzņēmē vēlas stabilitāti,
To pierāda arī tas, ka arī šajā laikā mums izdevies pārliecināt par investīcijām, par to, lai uzņēmēji arī šajos grūtajos gan Covid laikos, gan arī tagad šīs investīcijas piesaista. Arī pēdējie mēneši mums nāk ar jauniem investoriem, kuri izskata Liepāju kā iespēju, kā vietu, kur būvēt rūpnīcas, dažādi projekti gan ar Rietumu Eiropas uzņēmēm, gan arī ar uzņēmēju no Ukrainas, ja, kuri Liepājā strādā pie vairākiem attīstības projektiem. Nu, mēs redzam to, ka šī stabilitāte tomēr ir izrādījusies tas atslēgas punkts, lai mēs varētu attīstīties. Ja, un uzņēmējiem tomēr svarīgi ir, lai nebūtu tādas straujas pārmaiņas un izmaiņas. Un būtu šī uzticība, būtu šī pārmantojumība.